Es to gribēju darīt jau, kad man bija gadi 14. Jā. Ko, mīlīši, es to izdarīju. Es to gribēju darīt jau, kad man bija gadi 14. Jā. Jūs droši vien jautājsiet, kāpēc es turu rokas priekšā degunām. Kā jau jūs sākumā sapratāt, ko jūs sapratāt, kā es teicu, ka es to izdarīju, atliek tikai, jā, jūs jau pamanījāt. Es esmu uztaisījusi sev piersingu, jā, un es viņu taisīju pati savām rociņām. Piersinga man jau sanāk ir nedēļas divas, gandrīz, ne, vairāk. Es viņu taisīju 2. janvārī. Ja gribat redzēt to visu procesu, kā tas notika, turpinām skatīties šo video. Un video beigās būs vēl viens jautājums vai uzdevums, un ja mēs viņu, nevis mēs, bet nu jā, mēs viņu izdarīsim, tad labi, skatieties video līdz beigām, un tad jau sapratīsim. Čau, čau, mani dārgie skatītāji, mammai galvā ir ienācis dūmums. Jā, mamma grib tur sev degunā pīrsingu ar brillēm un čauku, es izskatos pavisam veca. Kā vecmāmiņa. Piedodiet lūdzu par kvalitāti, tāpēc, ka es filmēju vēlu, ir jau pusdivpadsmit naktī. Un man ir šāds te agregāts, ar kuru var veikt dažādus pīrsingus. Sūtīju es viņu no AliExpress. Jau sen atpakaļ, jau kādi 2 gadi. Kāds varbūt prasīs, kāpēc es esmu ar brillēm. Tāpēc, ka šodien mēs bijām ķemerūs un es attīrīju lielo zemes kalnu no zariem. Un man viens zars iedūrās acī un man viena acis ir galīgi sarkana. Bet te laikam nevarēs tā redzēt. Un tāpēc es jūtos kā kurmis, es neko neredzu, man nākās nesāt brilles. Kaut gan brilles man jau ir 5 gadus. Nu tad tā atgriežoties pie lietas. Taisam vaļā pīrsingu. Ak, Dievs, tiešām es izskatos kā tāda veca omīte. Šeit mums ir šāds te pīrsingu caurumu durotājs. Nelā. Nelai baila, ka mamma tagad durs kaut ko sev cauri. Un vēl iepakojumā ietilpst arī salvetīte, laikam, ar kura var dezinficēt, bet mēs izmantosim laikam citu šķidrumu, jo viņš jau droši vien, ka būs jau sen jau izžuvis, tāpēc, kad jau pagājis jau krietns laiks kopš šā te agregāta iegādes brīdī. Nelai bail, ka mamma kaut ko sev tādu darīs. Taisam vaļā iepakojumu. Lūk, šāds te. Te viņu ir jāieliek tur, ko grib durt. Un tad jāspie šo te podziņu. Man jau pašai sākās panika. Nekād, ne, es jau nekādīgi nevaru saņemties. Man būs bāju. Nē. Nelā. Es jau gribu jau kādas, kā es teicu, 2 nedēļas. Nelā. Tad būs jāieliek šeit un tad jāpiespiež klikš un viss. Esmu jau saskatījusies YouTube video, kā to dara. Jā, laikam esmu pārskatījusies. Es palieku pārāk veca. Ē! Kas tev tur birs? Tev, podziņa. Nela attaisī tomēr to salvetīti. Paskatīties, kas tur ir. O, nu ne, viņa ir pietiekoši mitra. Pasmažosim. Jā,
Oš pēc alkohola, bet nu, nē, mēs izmantosim tomēr 70% spirtu. Mums ir 200 gramīgās pudelītes, mēs viņus turam mājās, tāpēc, ka mums nepieciešams apstrādāt traumas, ņem Nella. Nu ko, jāsņem sevi rokās, mēs dodamies uz vannas istabu, lai taisītu šo procesu, bet Nella negrib filmēt, bet es nezinu, kā es to varēšu izdarīt viena pati, varbūt viņa varēs pielaust. Nu tā, esmu tualetē, pie spoguļa, nepievērsiet uzmanību trūbai un bārdekam, kas ir vannas istabā. Mēs tā remontu netaisam. Nela skatās. Jā. Nu ko? Lai stieties pie darba. Joprojām man acis sarkana. Rekur. Kreisā acis. Sadurstīta. Man ir bail. Man ir tiešām bail. Varu parādīt tur, kur es taisos durt, ja kāds var redzēt. Te ir tāds balts punktiņš. Man jau pirsings ir gribējies degunā jau kopš 14 gadu vecuma. Es viņu mēģināju durt ar adatu. Dūru, bet nebija drosmas iedot tālāk dziļāk. Tagad, kad man es jau esmu veca, jā. Saņēmos beidzot to izdarīt. Nu, re, kur mamma ir saņēmusies, mamma dezinficēt savu degunu. Kā es teicu, re, kur man balts punktiņš ir, ko es gribēju durt caurumu jaunībā, kad man bija gadi 14, bet to nevarēju izdarīt, jo es dūru ar parastu adatu. Šausmas prātiņ nāc mājā saucās. Mm-hmm. Nē, mamma, netaisīsi. Ak, dieviņās. Čiks un viss, vai ne? Čiks un viss. Varbūt brilles noņemt nost, lai labāk redzams. Nu, nē, šitā būs labāk. Mm-hmm. Labi, dodu telefonu operatoram. Nē, es neskatīšos. Tu pirks nav priekšā? Nu, nē, nu, mām, nē. Tā. Jāpieliek laikam šitā te. Es nevaru piespies. Nu, nevajag. Viss? Viss? Laikam. Bet tev caurums ir? Ir laikam. Kur nokrita sūdiņš? Jā. Ir? Es nezinu. Es jau zināju, ka tā būs. Ir caurums tev. Tu asīts tev. Dublis numuru divi. Tev es neuzspiedīsies, tad... Uzspiedīsies? Ā, tas jau pirsīt. Jā. Nu, ko, taisam pirsīgu? O! Ā, viss, jā. Viss? Ir. Ir. Tikai neaiztaisījās ciet. Es tev pat neredzu. Iesprūda. Ā, nē. Tā jā. Tev pirsīgs jau ir. Ir. Man ir pirsiņas degunā. Un kā šito te dabūt ārā? Nu, ziniet. Ko dabūt ārā? Ā, viņam bija šitam jāatlec. Vo? Tu līdās? Tā, tu vēl viens? Jā. Tu divus taisīsi? Nē! Ar to ir jātais ciet. Re, kur? Es tikai neredzu, kur taisīt. Bet nebija. Ā, tev iekšā, jā? Jā, man ir jāizskrūda. Jā.
Nesāpēja. Es neredzu, kur aiztaisīt. Tā, nu lūk, stačanās šāds sanāca šis piesinga video. Kā saka, vecums nenāk viens. Un ja šis video savāks, nu, 100 laikus piemēram, ja, tad es taisīšu pirsingus, turpināšu to darīt, jā. Ausī, vairākas bumbiņas man jau ir atnākuši kārtējiem tiem pirsingotāji saucamie, tā kā savāksim 100 laikus. Nu, es tāpatās taisīšu arī bez visiem laikiem auskarus. Bet, ja būs 100 laiki, es šo video arī atrādīšu personīgi tev. Čau, čau, tā visiem un baudam ārā pavasari! Nu, lūk, tāds sanāca man šis pīrsinga video. Oh-oh! Ja, ka mans pīrsings jau ir smuki, jau sadzīs. Spīd bumbiņā.